Plašugunsgrēks šo pēcpusdienu izcēlies ražotnē Saldus novada novadnieku pagastā. Tur joprojām turpinās dzēšanas darbi, kuros iesaistīti vairāki 10 ugunsdzēsēji. Ražotnē notikusi arī vairāku gāzes tvērtņu eksploziju. Un turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Ugunsgrēks joprojām nav lokalizēts. Tā dzēšanā piedalās ap 30 ugunsdzēsēju glābēju. Liels problēmas sagādā arī ūdens ņemšanas vietas. Bukta pārstāvis Kristaps Kolbergs mums pastāstīja, ka joprojām darbs ir paaugstināts bīstamības apstākļos, jo deg gāze. Saldus novada domas priekšsēdētājs Māris Zusts mums norādīja, ka civilās aizsardzības komisijas sēdi nebija nepieciešams sasaukt, jo nav tik augsta bīstamība. Šeit ir vairāk tāds industriāls rajons un dzīvojamās mājas ir kādu gabaliņu nostāk, ka tāds tieši apdraudējums iedzīvotājiem nav. Savukārt pašvaldība palīdz kā vien var. Piemēram, dzēšanas darbos iesaistītajiem ir sagādājuši arī siltu ēdienu, jo visticamāk, ka viņiem būs jāstrādā visu nakti.